Nu jā, un tā tad, lai arī Saeimas balsojums par jauno ministru kabinetu gaidāms piektdien, vēl nav joprojām īstas skaidrības par ministru amata kandidātiem, un tas licis arī izskanēt runām par partneru savstarpējo uzticēšanos. Un šorīt uz sarunu esam aicinājuši politologu profesoru Juri Rozenvaldu. Labrīt! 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 Sakiet, Lūdzu, kā jums izskatās valdības veidošanas process līdz šim, kāds tas ir bijis, un nu, ar to asti, kam jāpārkāp pāri? Un tipiski neprognozējams vai gluži pretēji? Nu, prognozējumi neparedzams, kāds tas ir? Nē, nu, man liekas, ka velti laiku nav zaudējuši tos nu, gandrīz 3 mēnešus, kas ir pagājuši kopš prezidenta vēlēšanām. Un līdz ar to, es domāju, ka saturiski šis process var norisināties diezgan ātri un tā uz to viss tas iet. Kas attiecās uz personālijām, uz atsevišķiem ministriem, nu tie strīdi ir vienmēr. Un tai pašā laikā es gribētu teikt, ka, nu ja mēs runājam par tādu karstāko problēmu pašreiz par kultūras ministru, nu man tā šķiet, ka brīžiem mēs varbūt sabiedrība pa daudz aizraujās ar dažādām Twitter tiesām, un man liekas, ka dažiem kultūras darbiniekiem aizstāvot kultūras nozaru būtu derējis mazliet padomāt par komunikācijas kultūru. Es domāju, tie uzbrukumi Kūtra kungam bija no tādi, manuprāt, nevisai pamatoti, īpaši ņemot vērā to, ka ministrs nav obligāti, man tomēr šķiet, nozares profesionāls. Ministrs ir politiskais menedžers, kas ir spējīgs uzklausīt nozari. Ja? Un ņemot vērā to, ka kultūras nozara nav tikai, nu, kas saka, dziesmu svētki un kultūras iestādes. Tā ir arī integrācija un piemēram, mediju problēmas. Nu, tieši, tad kuru profesionālu? Jā, tas ir tiešām visai plašs spektrs, kā jūs arī sakāt, bet pabeidzot tad šo kultūras ministra aspektu, tad jūsprāt, šis varētu būt tāds zināms ķīlis, pašlaik iedzinies, kas liek ātri pārprogrammēt un pārstrukturēt līdz šim, ja it kā tās skaidrās vienošanās vai to diezgan ātri izdosies atrisināt. Respektīvi, vai šis postenis arī paliks ZZS joprojām, vai tur tā kombinācija varētu tikt meklēt cita jau tagad? Nu, to es neņemos prognozēt, jā, bet es domāju, ka vismaz izskanējuši ziņas par to, ka varētu būt rokādes, ka varētu būt klimata un enerģētīgs ministrs, šīs amats nodots Zaļo zemnieku savienībai un attiecīgi kultūras ministrs var uzņemt tas vienotību. Bet to, protams, viņiem jāprasa valdības veidotājiem, es neņemos apgalvot, kā tad tas tiks sadarīts. Mm-hmm. Raugoties uz to šī brīža modeli, kā jūs teiktu, nu, protams, no malas vērojot, kurš tad ir tā kārtīgi galvenais šajā topošajā valdībā? Vai jaunā vienotība tikai vēlas, vai tiešām arī šobrīd var mierīgi diktēt tos savus noteikumus un uzvesties kā tāds kārtīgs līderis? Nu, es domāju, ka jaunā vienotība ir darījusi visu, lai tomēr šajā valdībā nu, būtu skaidrs, kurš ir līderis, ja? Gan pēc vietu skaita Saeimā, gan pēc sadalījuma, ministru sadalījuma. Un ir tīpaši, ja runa ir par to, ka lēmumi tiks pieņemti koliģiāli, tad mēs redzam, ka vienotība pašreiz varētu, nu, kas saka, tā, zinām, dominēs valdībā arī pēc ministru skaita. Tāpēc es domāju, tomēr, pamatos ir sadarbība, bet nu ir skaidrs, ka šī pamatievirze būs cieši saistīta ar tām problēmām, kuras grib risināt vienotība. Es domāju, ka runa nav tikai par to, ka pēc prezidenta vēlēšanām tika apsolītas vietas valdībā, bet arī par to, ka tika saņemta gatavība risināt tās problēmas, kuras vienotība uzskata par ļoti svarīgām. Tā ir skaitā, piemēram, nu, viss, kas saistīts ar cilvēku tiesībām Stambulas konvenciju, kur vienotība ir ļoti svarīga, manuprāt, labi izskatīties Eiropas kontekstā. Nu, tagad arī jautājums, kas arī izskanējis par to, ka ļoti disciplinētiem būs jābūt visiem koalīcijas partneriem gan dažādos balsojumos, gan vispār šīs savas kopējās nostājas virzīšanā, jo koalīcijas opozīcijas attiecība, nu tā, ļoti tuvu 50-50 sanāk tikai nelielu pārsvaru tikai, bet ja mēs par tiem partneriem runājam, tad ZZS iespēja atgriezties valdībā, nu droši vien, ka viņiem pašiem visai gaidīta, kā jums tas izskatās, cik
nu, tāda kāra apetīte pēc darbošanās atkal valdošajā varā būs šai partijai, kas, nu, pavisam nesen, protams, salīdzinoši arī bijusi ministra prezidenta partija. Es domāju, ka pašreiz, nu, zināmā mērā tas garants tam, ka, nu, vismaz sākumā, nu, redzēsim, kā tur notiks tālāk, jo galvenais pārbaudījums būs budžets. Bet tas, ka partneri varētu būt diezgan disciplinēti, nu, jūs pilnīgi pareizi norādījāt uz to, ka zaļiem zemniekiem ir ļoti svarīgi parādīt, ka tās sarkanās līnijas nav īsti korekti sazīmētas, un arī progresīvajiem ir cenšanās neapšaubām pierādīt, ka viņi var būt uzticami un stabili valdības partneri valdībā. Un ne tikai tādi, ziniet, friki, kas tikai runā par dažādām problēmām, kas no rietumos ir aktuālas, ja, un svarīgas, bet nav īsti, nu, stabili kā valdības partneri. Es domāju, ka abām partijām to ļoti gribas pierādīt pašiem. Kā jūs kopumā teiktu, ko mēs no progresīvajiem varam sagaidīt? Droši vien daudzi vēl atceramies, ka toreiz, ka viņi netika paņemti Krišāņa Kariņa valdībā, viņi teica, tādu opozīciju jūs Latvijā vēl nebūsiet redzējuši. Kā viņi sevi parādīja tur un kā jūs teiktu, ja, kāds valdības partneris būs progresīvie? Nē, nu, pirmkārt, mēs gribētu teikt, ka es neredzu no viņiem nekādus milzīgus pārsteigumus, ir īpaši pašreiz tie kandidāti, kas tiek izvirzīti uz ministra posteņu, vismaz, kas ir izskanējuši, tie ir, nu, es domāju, ka tie cilvēki pat vienotībā izskatītos tie ir pieklājīgi, un te milzīgs, tās ideoliskās atšķirības, par kurām runā, es šajā gadījumā nesaskatu, ja, kas attiecās uz to, ka pozīcijas pārsvar par opozīciju ir ļoti neliels. Nu, ziniet, es milzīgu starpību starp 54 balsīm un 53 balsīm, kas pašreiz būs topošai valdībai, nu, es neredzu. Protams, tas prasīs no viņiem disciplīnu, prasīs arī no tādu, kas saka, plānošanu iepriekš, bet milzīgu pārsteigumu es nesaskatu. Pavisam īsi, Rozenolda kungs, sarunas noslēgumā par opozīcijā palikušiem veterāniem. Es gribēju pajautāt, tomēr Nacionālajai apvienībai diezgan neparasti izskatās šī loma. Kas tas būs, jūsuprāt, tāds satricinājums vai tieši otrādi zinām sapurināšanas iespēja partijai? Es domāju, ka ar Nacionālo apvienību nekas šausmīgs nenotiks, jo viņiem ir savs kodola elektorāts, kas, nu, stabili par viņiem balso. Atrasties opozīcijā viņiem būs diezgan veselīgi, jo galu galā, ja mēs runājam par iepriekšējām valdībām Latvijā no 93. Gada, tad Nacionāla apvienība un līdzīgas partijas, nu, ir atradās pie varas 80% no laika. Nu, tad jūs varat uzdot jautājumu, kurš ir atbildīgs par tam nedienām, ko pašreiz pārdzīvo Latvijā. Bet kas daudz sarežģītāks jautājums ir ar apvienoto sarakstu. Tur patiešām ir jautājums par to, kā viņiem tālāk veikt.